Re, viss ēters ir te! Vieta, kas nes leģendāro Liepājas rokmūzikas garu, tā ir kādreizējā estrāde Putvēņi, kas tagad pārtapusi par koncertdārzu un šovakar piedzīvos atklāšanas koncertu atgriešanās. Koncertā, kas 17. Jūnijā būs skatāms arī Latvijas televīzijā, uzstāsies roka un populārās mūzikas leģendas – grupa Jumprava, Credo, Bet, Eolika un Pērkons. Uz skatuves kāps arī Raimonds Pauls, Jānis Lūsēns, Ainars Virga, Igo Fēliks Čiģels un daudzi citi iecienīti mākslinieki. Tostarp arī jaunās paudzes mūziķi, kas pārmantojuši rokmūzikas brīvības garu. Mūziķi uzstāsies kopā ar Liepājas simfonisko orķestri, tādējādi iezīmējot Putvēņu plašo muzikālo žanru logu. Pagājušā gada decembrī eksploatācijā nodotā koncertdārzā atklāšanas koncertu programma ar aptuveni 100 mūziķu piedalīšanos veidojas Uldis Marhilevičs. Galvenais ir Liepājas mugurkauls un tie mūziķi, kam šie varbūt ne, bet tie bijušie Putvēņi dēļ, ir svarīgākie dzīvē. Un tādi te būs patiešām, kuri te ir patiešām dzimuši kā grupa, kā solisti. Putvēņi ir mūziķis. Un emociju dvēseli no laika galiem. Es varu runāt pa sevi personīgi, tas ir no manas dzimšanas, kā jau es iepazinu šo vietu. Latvijai Putvēņi ir vīri, kas stāv pret jūru, lielā žaklī un plivinošiem matiem spēlē ģitāras. Un izsaka savu, nu varētu teikt, pat tādu sāpi mūzikas, jo vienmēr šī vētra kaut kā radīja tādu atšķirīgu mūziku. No visas pārējās Latvijas. Es domāju, ar to arī Latvijā mēs esam pazīstami.